Pirmajā mačā septembra sākumā Latvijas dāma izlasa cienīgā mačā ar 1-4 piekāpās pasaules trešajai spēcīgākajai komandai Zviedrijai. Pēc šī mača un arī iepriekš vairākām valstsvienības spēlētājām bijuši vilinoši piedāvājumi no ārzemju klubiem. Protams, ka nevar jau skriet pirmam piedāvājumu uzreiz. Zinu, kad ir arī bijuši, varētu pateikt, lieliski klubi kā Inter, Milan. Jā. Arī šajā gadā ir bijuši arī Juventus un AC Milan. Tā kā piedāvājumi ir bijuši vienkārši jāizvērtē un jāatrod tas īstais moments, kad. Piedāvājumi, kā teica Didzis, ir tiešām pietiekami daudz, bet viņi netiek izmantoti. Jo tas arī, manuprāt, ir kaut kāda varbūt mentalitāte un tas kopējais fons, kas ir Latvijā, ka negribas, it kā gribas riskēt, bet no otras puses negrib neviens no tās komforta zonas līst ārā. Ka ir pietiekami labi, tas pats Dinamo un Rīgas futbola skola nodrošina meitenes pietiekami labi. Kad iespējams negrib riskēt vai negrib meitenes vienas pašas braukt vienam pašam svešā valstī, ir diezgan problemātiski. Tagad Didži Matijs vadītajai komandai priekšā spēle ar Slovākiju. Slovākietis no F grupas komandām rangā ir vistuvāk Latvijai. Protams, kad viņām plus ir individuālā tehnika, jā, tieši priekšējā plāna spēlētājā. Vājākais posms, protams, ka mēs skatāmies un redzam, ka tā varētu būt šī aizsardzības līnija, uz ko mums arī tad ir lielākais akcents ir jādara. Pēc spēles ar Slovākiju turpat Liepājā 8. oktobrī Latvijai jāspēkojas ar spēcīgo Islandes izlasi. Pēc spēlēm ar Slovākiju un Islandu Latvijas izlasei šajā gadā atliks tikai viena oficiāla spēle. Novembra vidū viesos jāspēkojas ar Ungārijas dāmām.